Ok, man jāiziet, jāsaka to... Man trēnīgi. Oh! Nice one, Slav! Tā, mēs bierēm, mēs bierēm. Let's fucking go, boy! Jau, Kristap... Kristap atnāc šurs. Nākat, aiziet, jā. Apak, Harald, tas labākais armors, kas tev ir? Pagaidi. Yeah. Šeit pilnā reset nometīs. Skaties, Harald, skaties šurā, skaties šurā. Jau, Kristap, aiziet, malcum, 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 malcum. Let's go, let's go. Jump. Harald, atnāc, skaties šurā. No, no, no. Ah, fuck, nepaņem blokus. Tiririri, tiririri. Tiririri, tiririri. Are you fucking kidding me? Tiririri, oh, fuck! You could have actually killed me. That's true. Fuck it. Why have you done this then? Malcolm, let's go! Oh my god, can you fuck off? Literally. Oh god. Keep it up, Ogura. Don't fuck him? Oh yeah. Oh, I think the thorns are out. Jesus Christ. Oh! Jā, es gribu, lai viņš man uzvent gaisā. Jau, kur mans ūdens palika? Jau. Nu, man uzbruk 3 centēm. Ah! Es gribu, lai viņš man uzlidina. Līdini mani! Yes! Fuck! Man aizsnāc. Viņš nāk. Jep. Labi. Kur ir galva? Nē! Rounds. Basically done. Pēdējais rounds viņam. Šlido ap to torni, kā tā būtu viņa meitene. Oh, oh, nē. Ah, fucking hell. Nu, bāc! Kam, nu, mirst. Grānt, viņš izlūdāja vienkārši savu. There we go, there we go, there we go. Jā, šis ir normāli palaks pārši, labs. Ā, tik skaļi. Skaļi, gribat kaut ko smieklīgu? Nu. Nelicat portālā, nelicat portālā. Pagam. Tirdies širā, pagam. Iznīcinās portālā. Ā. Viņš pūs sekundes laikā tikko manu šildu sāsita vadīju mīnu, what the fuck is this shit, bro? Harald, tas tāpēc, jo tur ir desmit tādi! Oh, actually? Kāpēc viņi ir viena animācija, what the fuck? Ew, ew, fuck, fuck! Sure. Oh my god. Es ganīs nokrit. Es tikko turēju tā, lai man šildu izlikt priekšā, bet man tāda nav. Fuck. Bro. Džeks vienkārši dīpojas citu endu. Bro. Kipi tev cīvīgi. Oh shit, man tur ir složi. Jā. Vienkārši noliek kaut ko pagarbā dar, vienkārši priekš man tur ir složi kaut kā arā. Viņš arī iz... Nē, nepspēj. Par ko viņš? Viņš iznauz durvis. Jep. Un pie mēs nav durvis. Pie tevis ir durvis? Nē, viņš viņas tā kā nosīt. Ā, jā, ir. Ā, labs. Sirīkās. Jā. There we go, that's a callback. Pasties, arī odi. Vēl led bija 6x6. Mans krovvils mirs. Shameless plug. Nu, viņi tur nekas nav virsū. Ir tik jocīgi redzēt savu avatāru. Šī tik to... Paga? Prā. Basically hide. And almost hide. Wait a minute. Oh.
Tu mani redzi labi, vai arī slikti? Knapi. Izmet kaut ko. Nu... Nu labi, tagad es redzu tev galvu. Paka, gaļ, stāv. Stāv. Kādu bildienu? Piegs. Jūt tu stāvu priekšā, es pats sevi neradzu. Pirkārās tās, ja es skatos tā kā no first person, es neko neradzu. Lai es pat tavu nickname neradzu. Hello. Hello. Mana galva ir prēsna. Apagazin, ko es zinu.